Vánoc. Na PSPL Jančuka. Jančuks gudri, asta e bumbu Žatkina, jāsit, jāsit, pavārtē, Žatkins sit, un Žatkins! Skaisti vārtu bums, Olegam Žatkinam, no diezgan asa lenķa, Oleg Žatkins tomēr pamanās trāpīt vārtos, un 33. minūtē rezultāts kļūst jau 2-0, Ventspils komandas labā, un Ventspilnieki braši soļo pret uzvaru šajā mačā, un... Redzēks! Jančuks krīt, un 11.20, tieši tā, Aleksandrs Simonovs, esot pārkārtas notiekams par klādumu. Jau pirmā puslaikā izšķiet līdz galam šī mača likteni. Pakinies. Pakinies sit, un izdodas minūt Maniki Goru labu, un 40. minūtē rezultāts kļūst 3-0, Ventspils labā, un Federico Martīnes ir pateicīgs visiem saviem kolēģiem, kuri ir iespēja izpildīt šo 11.20, un es domāju, ka psiholoģiski mērķi. Bet tagad vārtu būmas iespējams, vārtu būmas būs vadumam Jančukam. Jančuks pret labutu un labuts uzmūt būmas kādā virziem, bet tomēr Vadims Jančuks sita ļoti spēcīgi un galvenais ir ļoti precīzi vārtu augšējā stūrīti. 5-1, 7-1, aļā un pār. Arī gruzīnciņi Tornike tarp Mišvili cīnējās ar Gardu Tupašvili uzved Tornike. Arī trešā vietas metasodas pirmatās, arī notiek trečās tikos Oginskis pārkārtas notiek un pret Tornīki. Oginskis saņem arī dzeltu no Kuplau Oginskim. Un... Mēs teiktu par šo pandēlu nekādu jautājumu. Tornīki taktīšu vēlu pats par 11.20. Un šoreiz Igoram Labotam neizdodas uzminēt. Un rezultāts 24. numurs. Ventspils komandas spēlētājs. Vakar te klībās ir Igors Labuts, Jančuks piespēlē Martīnesa, un tas gan laikam ir punkts šajā spēlē. Iespējams, ka arī loģiski, ka arī Igors Labuts šodien pieļāvis mums kādās.